Re, viss ēters ir te! Savukārt deputāti Saeimā šodien turpinās darbu pie nākamā gada budžeta priekšlikuma izskatīšanas un tieši par šo tēmatu. Ar vienu no opozīcijas deputātiem, Jačeslavu Dombrovski, mūsu kolēģi Madara Līcīte tūlīt apunāsies. Madara, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt! Skatītāji, jā, Saeima jau otro nedēļu turpina skatīt nākamā gada valsts budžeta projektu. Mums sarunai pievienojās Saeimas deputāts Jačeslavs Dombrovskis. Labrīt! Un sakiet, kā vērtējat sagatavoto projektu valdības? Varēja būt stipri labāk. Ir diezgan interesanti, kā ar tik lielu naudu 12 miljārdu izdevumu daļa, vairāk nekā 1,5 miljārdu budžeta deficīts, kur priekšvēlošanu gads ir visiem tik labas lietas, ir divainī, kā varēja sagatavot budžetu, kurā netika pēc būtības atrisinātas šodienas galvenas problēmas – veselības aprūpe, un par kuru paši deputāti, koalīcijas deputāti, nevēlas Saeimas runāt un debatēt. Kā vērtēja to, kā vairāk ekonomisti ir uzsvēruši, brīdinājuši par pieaugošo inflāciju? Vai tas arī paredzēts kompensācijas mehānismas budžetā? Diemžēl nē, un vispār sākotnējā budžeta projekta elektrības cenu un gazas pieaugumam nebija paredzēts nekas. Pēc tam paredzēts no valdības puses šis aizsargāta lietotāja atbalsta mehānismus, bet tomēr mēs Republika uzskatām, ka ņemot vērā to, ka tas skars visus iedzīvotājus un ļoti smagi, un arī to, ka tas cenu kāpums energoresursu arī izraisa inflāciju, mēs piedāvājam samazināt, piemērot samazināt PVN likmi, lai gan par kādiem vidi 8-9 eiro samazināt elektrības reitinu, gan arī nosist inflāciju. Jā, to priekšlikumu noraidīja Saeima. Ko jūs vēl rosinātu mainīt budžetā? Mēs arī rosinām pārdalīt to pārmērīgu finansējumu aizsardzībai, kas ir virs 2% no IKP, to pārdalīt mediķu algam. Un mēs arī aicinām pārskatīt Latvenergo peļņas prognozi un to pārdalīt, un tā būs par kādiem gandrīz 30 miljonu eiro lielākā, un to pārdalīt par labu onkoloģijas zāli. Kā vērtēt šīs deputātu kvotas, kas ir nākamā gada budžetā paredzēts deputātiem? Tas ir tikai 2 miljonu eiro uz 12 miljardu eiro fonā. Un liela daļa no tām kvotam aiziet, tā teikt, nevisai sliktam lietam. Bet, protams, kā tā metodi, kā tādu, ka tas ir neviens likums, viena taisnība visiem, bet atkarība no tā, no kuras, no katra konkrēta deputāta vai deputātu labvalības, šo metodu, es, protams, vērtoju negatīvi. Saeima jau otro nedēļu par budžetu. Jūsu prognozes, vai izdosies šodien pieņemt? Tas ir atkarīgs no mūsu arī opozīcijas kolēģiem, vismaz no Republikas deputātu puses. Uzstādījums ir runāt tikai par lietu, konkrēti, bez jebkādas liekas ūdens. Kā es vedēju to, ka samēram maz iesaistās pozīcijas deputāti šajās budžeta debatēs? Viņi iesaistās tā, kad runa iet par viņu deputātu kvotam. No tā es izsecinu, ka kaut kā laikam šis budžeta projekts ir tik smags kompromisa rezultāts, ka tā kaut kādā kopēja demoralizācija neliek viņam aizstāvēt to, kas ir viņu valdības budžets. Paldies jums liels par sarunu. Sekosim budžeta pieņemšanai. Kāda kolēģa vārds jums? Paldies, tā bija mūsu kolēģe Madara Līcīte sarunājās ar Jačeslavu Dombrovski.